2029. Sakarā ar profesionālā bakalaura studiju programmas turismu un viesmīlības nozares uzņēmumu vadību apgūšanu izsniegt diplomu un izslēgt no studējošā saraksta šādus studentus. Sanita Ābelīte, Līga Baikova, Gabriela Begova, Agnese Brūdere, Marina Cvetkova, Renāta Garkalne, Lāsma Indrikova, Ārkārtīgs lidens, jo viss ir nopulēts. Var griezt valšus un tos otrus. Cienījamie klātesošie, vecāki, draugi un rādi pasniedzēji, mēs visu bakalaura turismu studentu absolventu vārdā mēs vēlamies pateikties jums par šiem 4 gadiem, par to, ka jūs devāt tik daudz mums zināšanas, pieredzi, kartes. Un mēs vēlamies, mēs pievienojamies, kā iepriekšējiem atšķirtēm, mēs arī mēs dāvinām grāmatas. Un šīs grāmatas vēlamies, lai tiks pievienotas skolas bibliotekai. Šeit ir abas grāmatas ir par pasaules skaistākajām vietām, skaistākajām pilsētām. Un nākošajiem absolventiem, kas būs aiz mums, mēs novēlam katram no viņiem vismaz daļā no šiem pilsētām un valstīm atcerēties un piedzīvot to visu. Paldies jums visiem! Nākamie sveicēji. Vai jūs var apsveikt? Nē, tikai pirmā. Labdien! Ir teiciens, ka gudri cilvēki dažkārt ir neizglītoti. Savukārt izglītoti cilvēki nevienmēr ir gudri. Bet es zinu, ka mēs visi, kas iegūstam šodien diplomas, esam gan gudri, gan nu jau arī izglītoti. Par to paldies Turībai aizskolā. Aplausus vajadzētu gana kuklus, jo mums Turībā studijas ir labākās. Mani vēl nav aicinājuši pasniegt, bet es ticu, ka Imra uzrunā. Dāmas un kungi, paldies, varat uz mirkli piesaist, jo šo ceremoniju es aicināšu noslēgt asociēto profesoru komunikāciju fakultātes dekānu Mutīgo Andri Petersonu. Lūdzu. Darbarīgus neaizdod, bet tas ir uzticības jautājums, lūdzu. Paldies, ka kādāt man uzticēja, jo es gribētu būt kadrā. Es gribētu būt kopā ar jums. Un vai jums ir mobilē telefoni? Pārējie! Dariet to! Un tagad aplausi un vēl vienreiz, kas ir jādara. Jūsu aplausi un galvinas, viņi ir veikuši. Viņi zina labāk, vairāk, viņi grib vairāk.
izlaiduma vadītājs ir tas, kurš uzsauc tostu. Paldies! Tā kā šeit šodien tika pieminēti daudzi izcili vīri, kas savulaik ir izmetuši par kādām trāpīgām vārdām vai spārnotam teicienam, tad ļaujiet man turpināt šajā pat garā. Atgriezīšos pie Winstona Churchilla, un viņa viens no slaveniem citātiem bija ārkārtīgi vienkārši. Uzvarēt nozīmē piecelties vienu reizi vairāk nekā krist. Jūs cēlāties un kritāt kurš 4, kurš 6, kurš 13 gadus. Iespējams, ka kritāt vēl vakar. Šodien jūs stāvat kājās. Bet lai jums ir drosme, krist un spēks atkal celties. Par jums! Jūs varētu nepateikt. Ko ir tālāk? Nepagāja ne 4 gadu. Jā, godīgi. Nevar pavēlēt, bet var virkīt, lai veids priekšu, kā visiem ir jāsaka, bet veids,